Labdien, labs sveikiem! Man ir patiesi prieks, ka ir iespēja ar jums tikties un sarunāties. Visi iepriekš runājošie zināmā veidā runāja par to, kas manā dzīvē arī ir realizējies. Kad Ziedonis runāja par augu vēl un cīki un dvēseli, Bez var teikt, ka es izgājis tos attīstības ceļu no ārsta terapeita, kas tā kā strādā ar ķermeni, pēc tam ārsta psihiatra padomu laikos, kuram tā kā viss bija diezgan skaidrs, ka viss ir tikai matērija un apziņa ir augsta attīstības matērijas blokas produkts, kā viņš tur īsti, protams, nevienam nebija skaidrs, un kā viņa ārstēt bija diezgan skaidrs, ka nepareizi. Jo šodien ir pierādījies kas, ka lielākai daļai antidepresantu, piemēram, Amerikā tā ir milzīga apgrozījums, katru gadu 8,5 miljārdu dolāru, bet tas ir tikai vienīgi placebo. Tā kā tiek ļoti nopietni reklamēts, tāpēc tas strādā, bet, kad iedod cilvēkam glābnes un viņam vēl uzrāda, kā arī iedod cilvēkam cukurgraudiņu, un viņam pastāsta, kādam šim cukurgraudiņam jābūt glābnēm, viņam tas viss ir. Tādēļ atkal mēs atgriežamies tieši pie tā paša jautājuma, ar ko runāja Sauli. Būtam skolotēji runāja par to, par ko jārunā man kā psihoterapeitam. Ja vispār tā kā tradicionāli šodien tas lauciņš, par ko runāja Sauli, ir atdots psihologiem un psihoterapeitiem. Tā ir vai nav? Nu jā. No palielam taitoriem, jā? Tas, par ko to te ir priekšķiet? Tas, par ko es arī gribēju runāt, viena lieta, kas šogad Jāņos, es ar vienu ļoti sev tuvu mīļu cilvēku, kas man ir liela autoritāte un kuras vārds jau izskanēja, mums ir aizgāja diskusija. Šis ļoti jaukais cilvēks teica, no savēlēšušies te visādi ezotēriķi un pirknieki, kas jauc savu tai galvu. Patvieši ir vienmēr Jānis svinējuši Jānis. Un tu, Juri, man lūdzu pasaka kaut vai viena daina, kuri pieminēja saulieši. Nu, te ir ļoti ļoti daudz cilvēku. Lūdzu man viena daina, kuri pieminēja vārdu saulieši. Būs? Bet patie Jānis vārdien, kas neatiecās. Jā. Jā, bet dainās nav. Es vismaz neatrodu. Un tad atkal ir tas pats jautājums. Mēs te mēģinām saprast, kādi mēs šodien esam un kādi mēs agrāk bijām un kurā brīdī vispār mēs esam. Ir oficiālais skatus to, ka Latvijas cēlasies no tās etniskas vienības lietu nosaukuma, kas parādās 13. gadsimta kronikās un dokumentos. Un, ka terminu baltieriešs ir vārds valodnieks Ferdinands Nīselmans 19. gadsimta otrā pusē. 57. Jā. Tāpēc ir 57. Jā, pēc pavisam pēcēc. Un, kā jūs saprotat, mums arī priekšā ir darīšana ar oficiālo vēsturi. Un ir ļoti cienījams cilvēks Arnis Radiņš, kas vada vēstures institūtu. Jebkurā gadījumā ir viņa grāmata arheoloģijas ceļvedes Latviešu un Latvijas vēsturē. Un tur ir viens skats, ka mēs nezinu, no kurienes esam pēkšņi parādījušies šī teritorijā 2500 gadu atpakaļ pirms mums ejas. Lāgānam saprotams, no kurienes vēstījis ir daudz un dikti. Protams, man ļoti patīk reizdeņa īsaus versija, kad mēs esam vispār no mums visi cēlēs un vēl 200 tūkstoši gadu atpakaļ, kā Etiopijā, Āfrikā, tāda aizceļojuši uz Himalajiem, tur, tāpēc mums ir daudz daina par visiem kalniem, un es arī dzīvoju Dupļu kalnā, bet tad, kad pie manas brauc cilvēki, ir ierocīt to kalnu, to kā nevar arī redzēt. Tā kā mēs katru pauguriņu saucam par kalnu, un tās laikam ir atmīst no tiem laikiem, kad mēs arī tikām pie tā ģenētiska modifikācija rezultātā pie Anštenerveinerbe gēni, baltu gēni, baltruizu gēni. Nu, tā ir viena versija.
Un tālāk, kā mēs tur esam pēc šīs oficiālās versijas dalījušies, gan Rietumvaltās, no kuriem tātad Kurzemē ir vairāk to pēcteču, un Austrumvaltās, tātad, kuri ir šie Latgaļa sēļa zemgaļa. Un, ja es tikko redzēju noslēgumā pēdējo ļoti jauko bildīti, tad par sevi es varu teikt, ka es dzimis Vidzemē, 18 gadiem dzīvojis Rīgā, strādājis Kurzemē pirmā darba vieta, ar saknes man ir Zemgalē, vecākiem no Latgales, un dzīvē pašlaik Zemgalē. Tā kā es to visu bildīti, es izbaudīšu un izbraucu savu sevi, un arī ilgus laikus, varbūt, aizrāvies ar visu ko. Bet tagad es nonācu pie tā, ka man tā liekas, mums ir ļoti, ļoti no svara. Mēs varam iepazīt svešu tautu garumā, un tas apgūt svešu tautu izglītīts. Man tāda iespēja bija, es būtu 16 gadus mācījos psihoanalītisko psihoterapiju. Un vēl ģimenes terapijas sistēmas Vācijā, un vēl ķermeņa terapija Francijā. Un 10 gadu atpakaļ manā dzīvē iestājās liels un pamatīgs pagriezies. Tad es satiku savu dzīves biedri tagadējo, un es viņiem par Freidu un Tantru, viņi man par latviskiem dančiem. Un es domāju ārprāts, kāda latviskie danči, no viņa taču Tantrai tūmā, es tā, ne tā Tantrai, kurā ir tā primitīvā seksuālā jēga, bet tā ir Tantrai, kurā ir iespējams regulēt savu psihisko enerģiju, pacelt viņu tur, kur grib, un realizēt tā, kā tu vēlies. Un tad, kad es biju ilgs reizniens uz pirmiem latviskiem dančiem, un pēc tam es biju pie Vītoliem, Masolas dievkara nometnē, un tad bija vienkārši patvietošana. Tad es sapratu, kāda Tantra? Tu mākas nestāvi. Un man šodien daudz vairāk uzrunā tā, kas pagaidām diemžēl ir neoficiālā vēsturi. Bet, kur es brīdāk gribētu sapratu neatkarīgo vēsturi. Un es zinu no drošiem avotiem, kāda vēsturniekiem ir ļoti mutiski rīkojumi no ļoti augsta līmeņa, kad uz šo grāmu, piemēram, nekāds komentārs nesniegt. Bet, ja jūs gribat uzzināt to vēsturi, kas man personīgi ir to, un ko es stāstu cilvēkiem, kas ar mani nāk pēdējos gadus kontaktā, tas ir Zivicis Liniņš, Baltāvu civilizācija Eiropā, Āzijā un pasaulē, ir internetā pieejami, jāiet pie Latvijas slīt, ir prāvis skavars, ir dažas lietas, kurām es viņā nepiekrītu, bet viņa grāmata, kas ir par mūsu senvēsturi uzrakstīta, tas ir kaut kas. Protams, ir mans kolēģis viens, kuram ir vesela mājas lapa, sapņu pārdevēju blogspot.com, un viņš saka, ka mēs tevi izskatās esam sanāmuši, esam sapņu pārdevēju. Daži pārdod sapņi par pogājiem, kā par izcilu vietu, citi vēl pārdod, ka mēs esam dižāk augstākā. Kad ir 16 līmeņu psihoenergoinformatīvās struktūras, kas nododās ar asinīm, un tāpēc ir tautas un arī reliģijas, kurās asins nepārliek. Un šodien arī zināt neko ir pierādīts. Tad daži teica, jā, mēs meklējam izeju, jo ir ciešanas. Ciešanas, diemžēl, viņas rodas, kad mēs ienākam šajā pasaulē, un ir daudz un dažādi uzskata, ka mēs varbūt viens no viņiem ir, mēs izvēlamies savus vecākus, un līdz ar to visa psihoanalīze, kas balstās uz to. Ja es gribu atrast par cēlonis, tad visām savām nelaimēm dzīvē, es 5 gadus gulējuši pušets, un meklēju cēlonis, un tad man, otrums, mans psihoanalītis paskaidroja, visu mans nelēkšiem un man iemēcāk. Tad, kad es dabūju satikties ar kādām citām metodēm, tad es uzzināju, ne, mans nelēms ir daudz dziļāk, tas viss ir dzimtāk. Nu, šodien zinātniskie pēdējie pētījumi ir pierādījuši, ko nav mums viena smadzeņu centra, kas atbildē par atmiņu. Izrādās, ka katrā šūnā mums ir atmiņā. Un līdz ar to, principā, tas dīvainais fenomens, ka, piemēram, pārstādot sirdi, sieviete, kas bija veģetāriete, kas nodarbojās ar joku un dzīvoja ļoti asketisku dzīvi, sākēja čipsus, dentalu un grib braukt ar motociklu. Un viņa pilnīgi nesaprot, kāpēc. Un tad, kad viņa dabūt tomēr informāciju, kas parasti nav pieejama, kas ir bijis šis sirdi donors, izrādās jaunas puises, kas ir ēdis čipsus, dzējas alas un arī teica alas dzērumā ar to motociklu nosities. Tāpēc ir palikusi viņa sirds, kas glabā visu informāciju. Tātad katrā šūnā tiek glabāta dziļā līmenī tātad atmiņa. Un šodien ir viennozīmīgi pierādīts, ka mūsu slimību pamats ir stress. Bet ne tas ikdienas stress, kas mums ir, bet tas stress, kas glabājas dziļā mūsu šūna atmiņā,
Un 10% no mūsu atmiņas ar lielāku vai mazāku gribas piepūlumus ir pieejami apziņai. Bet, diemžēl, ja arī Solija teica, nerakāsimies par tur zemapziņu, un arī Māra teica, mums ir uzdevums par virsapziņu, bet lai mēs tiktu pie virsapziņas, tad atvainojam Māra pa priekšu jāpieskaitībā ar to, kas ir zemē. Irēna. Irēna, piedod. Solija teica, visā nebija tikai zemapziņā jau. Jā, labi. Ja kurā gadījumā tātad mūsu zemapziņa dzīvo šodienā, tur nav laika, un tāpēc joprojām nav mākslīgais intelekts, un viņš nebūs. Mūsu prāts saistīts ar mūsu smadzenēm, un tas funkcionē trīs dimensiju telpā. Un vienīgais, kas ir mūsu zemapziņa un arī mūsu virsapziņa, tātad tās ir tās struktūras, kas mūsos ļauj funkcionēt četri dimensiju telpā ar to, ko mūsu senči sauc par paralēlām pasaulē. Tas, ko šodien varbūt esat dzirdējuši to astrālo ceļojumu. Un līdz ar to mēs tiešām varam it kā dzīvot divās pasaulēs. Un to es zināšu arī mūsu senči. Šodien arī varbūt tāda tēma, par ko es gribēju runāt par pasaules uzskatu. Ir vairākas definīcijas, bet pavisam īsumā man ļoti tuvi ir Ernesta Brastiņa. Kāda tas definīcija, kur viņš saka, ka katrai tautai drīkst būt savs pastāvīgs pasaules uzskats, kas veidojas vidūs ar pasaules izpratni. Un izpratne ir kreisā loģiskā redukcionistiskā smadzeņa buslode, kas visu sadalē vien sīkāk. Un ko mēs šodien visvairāk ar to komunicējam, tas ir tas šis zinātniskais pasaules uzskats. Un pasaules izjūtu, kas veidojas radniecīgos ļaudīs. Pasaules izjūta labā, intuitīvā, holistiskā smadzeņa puslodē. Tātad pasaules uzskats izpauš. Viņš izpauš pārliecībā, realizējas darbībā. Darbība balstās uz vērtībām. Tas ir atkarīgs no zinātnes kultūras attīstības un no tā, kas kurā katrā brīdī aktuāls. Un ļoti ir atkarīgs no sākumā vecāka pasaules uzskata un izglītojošo iestāžu attieksmes. Un pasaules uzskats tā ir daļa no mūsu identitātes. Tas veido matrici, saskaņā ar kuru mēs organizējam realitāti. Caur savu pasaules uzskatu, nevis uz to, mēs skatāmies uz pasauli. Pasaules uzskats ļauj kaut kādu kārtību dzīvē ieviest, palielina pārliecību par pareizo ceļu un apvieno līdzīgi domājuši cilvēks. Man gribētu domāt, ka šodien šeit ir diezgan līdzīgi domājuši un tā viena lieta, kas mums ir tradicionālā psiholoģijā, tas skats ir tāds, ka cilvēks ir ģenētika un viņa biogrāfija, tikai viņa. Un tātad ir apziņa un šis te Freida zemapziņa. Un nekas vajag. Bet, protams, mūsu senči to zinājumi šodien, paldies Dievam arī to zinātni pierāda, ka tas ir stipri sašaurināts, tas ir pasaules uzskats, kad balstās uz novecojušām. Šodien tiešām viens no tādiem izaicinājumiem, ar kuru daudz cilvēku saskarās, arī teiks pašā skolā, ar ko mēs saskaramies mēs paši, ir iedalījums, kas tiek svārstīties ar diviem konkurējušiem pasaules uzskatiem. Tad, kad 10 gadus man dzīve atpakaļ pamainījās un pēdējos gadus arī klausoties daudzos kolēģos, domājot, mēģinot arī daudz lietas atcerēties par ģenētisku atmiņu, šodien ir pierādīts mūsu ietekmē gēni 8 paudzes vīriešu gēni un 12 paudzes sieviešu gēni. Tāda nav kā bībulē teiks līdz 7. augumam. Tāda, ka vīriešu līnija vismaz reāli, mēs to izjūtam tieši ietekmi šodien ar katrs. Tātad būtu jēga vismaz droši vien papētīt minimāli kāds 12 paudzes atpakaļ. Un tas tiešām mūsos šodien strādā. Un līdz ar to viena no lietām ir šī ģenētiska atmiņa. Līdz ar to ir dažas lietas, kuras es kā savulaik ārs, pēc tam kā psihiatrs, pēc tam kā psihoterapeits un šodien kā fitnieks, nu, nevaru izskaidrot ar šodienu vienu. Un nevaru izskaidrot tikai to, ka kristīgā koncepcijā mēs dzīvām tikai vienu reizi, un tad gaidām šīs grēcīgās miesas augšām celšanos, un tad mums tur sadalīs, uz kuru pusīt sūtīs. Jebkurā gadījumā tādēļ izvēlīs ar šo racionālo bezdievīgo, balstīto uz novecojušu konceptu, tāda Ņūtona zinātni un materiālismu kā filozofijas pamata un garīgo iracionālo, kas balstās uz idealismu un moderno kvantu fiziku.
Pasaule vispār izmainījās, lielā mērā viņa izmainījās 1905. Gadā, kad Ņūtons uzrakstīja savu slaveno formulu. Tātad nevis Ņūtons, bet Einšteins, es atvaru, kas jau uzrakstīja savu slaveno formulu, E ir NC kvadrātā, kurā viņš pateica, matērija tā ir enerģija. Un, protams, modernā kvantu fizikas mums runā vēl vairāk kaut ko. Tātad materiālisti ir visu pamats ir matērija, kur eksistē objektīvi un neatkarīgi no mūsu apziņas, kas tiek uzskatīt, kā jau es teicu, par augstu attīstītas matērijas īpašību. Tas nāk no 17. Gadsimta dalību. Ideālistiem, un pie tiem noteikti piederē arī mūsu senči, visa pamats bija gars apziņa, un materiālais ir dažādās formās iemiesots gars, un šodien modernā kvantu zinātne to arī to reāli pierāda. Ka visdziļākā līmenī ir kaut kas tāds, ko mēs ar racionālo prātu nevaram saprast. Atomus teica, ir kaut kas nedalāms, iemācījās viņu sadalīt, un tagad mēs esam aizgājuši līdz tam, ka vispār pa lielam no kvantu fizikas mēs esam nekas, kas vibrē. Jūs skatāties uz mani un īstenībā, jūs priekšā stāv nekas. Nu, tagad es vibrēju. Es ceru, ka mēs vibrējam apmēram daudz uz vienā frekvencē. Bet, ja kurā gadījumā ar racionālo prātu ir ļoti grūti saprast, principā neiespējami. Un neparvēlti ir viena tāda mūsu daina, kurā ir teiks tā. Trakam nazi nedodat, tas staigāja graizītums. Gudram prātu nedodat, tas staigāja domātums. Un ir bezgalda daudz cilvēku, kas dzīvo ar vienu smadzeņu pusotu, kreso loģisko, mēģina visu sadalīt, mēģina visu uztvert tikai ar pieciem maņu orgāniem, balstīties tikai uz dabas zinātnēm. Nu, mūsu senči tā nedzīvoja, jo kāpēc? Ir loģiski, ka mums ir divas domāšanas veidi, ir šis kreisās puslodes un labās. Ir šis racionāli analītiskais, rietumu tehniciskais, un te mēs arī dziedons jau arī runāja, ir šīs te tehnoloģijas, tas nāk no rietumiem. Un ir labās iracionālās, intuitīvās, mākslinieckās, austrumu, jaunrads un misticiskās. Nu, un, protams, mums ir bezgalda daudz mīklus, kurus katru domājuši cilvēku nodarbina. No kuriems tad mēs nākam? Kāds saka no Sīrijus, kāds vēl no kaut kuriens? Kāds saka, ka mēs cēlušies no mērķiem, ka tomēr sakustot neizdevās, kā tur radusā pierādījās? Vai mums ir vai nav vēseli? Kurš tad viņi ir redzējis, kurš viņi nosvērs? Runā, ka jau esot reanimatologi, amerikāņi reanimatologi, cilvēku svēruši nāc brīdī. Agrāk esot bijis kaut kur 7-8 gramu, tagad jau 21, ko tas nozīmē vai grēcīgāks, tās amerikāņu vēseles paliek pamazām. Kas ar mums notiks pēc nāves? Tas arī droši vien. No tiem, kas ir jauni, varbūt tos nenodarbīt, bet kas ir pēc 40 gadu vecuma, kur ir vairāk pakļaut kataboliem procesiem, ir cilvēks, runājot organismu nārdīšanās procesiem, sāk domāt, ka pēc 28 gadu vecuma mēs visu nomirsim no vienas slimības. Ziniet, no kāds? No vecošanās, tieši tā. Un vecums ir slimība, kas strauji progresē pēc 50 gadu vecuma. Tā ir viena realitāte. Kā teica viens cits, ļoti augsts amerikāņu psihoterapeits dzīves seksuāla transmisīva slimība ar 100% letālu iznākumu. Divas lietas mums ir zināmas. Vecāki kaut kad nelietoja kontracepciju, tāpēc jūs šodien te visi sēžat, vismaz pa laiku nelietoja